Laukos ir sācies klusais periods, lielie rudens darbi jau apdarīti un tagad laiks saskaitīt iegūmus un domāt par nākamo gadu. Straumēnos galvenais darbības veids ir graudaugu audzēšana un neraugoties uz krīzi, saimnieks nākotnē vienmēr raudzījies cerīgi. Tomēr izskanējusī ziņa, jauna nodokļa ieviešana par darba auto izmantošanu ir nākusi kā zibens spēriens no skaidrām debesīm. Valsts iestādes, tas būtu tikai normāli, ka nu, tur tiešām, ja tev ir valsts mašīna, tad tu arī brauc valsts mašīna darba darīšanās un ar privāto brauc, kur tu gribi. Un, piesim, tie cilvēki, kam ir firmiņas un zemnieku saimniecības un kas ir paši to naudiņu nopelnījuši, viņi jau tā ir samaksājuši visus līzingus un maksā visus tos PVN. Un es nesaprotu, kā var vēl likt kaut kādas nodokļas visu par to, ka viņi pa savu naudiņu tur nopirkuši un braukā. Iztikt bez automašīnas Ivars nevar. Graudaugs sasēta gandrīz 600 hektāru platībā un lauki ir jāapseko. Ar kājām tos neapstaigās. Daudz un dažādas ar zemniekošanu saistītas lietas jākārto arī novada vai reģiona centrā. Savs neliels biznesu un, protams, automašīna ir arī Ivars sievai. Turpat sēdz otrā pusē brāļu Ulda saimniecība un arī viņam ir automašīna. Arī brāļa sieva Ilona ir mazā uzņēmēja. Viņai pieder dārzniecība un, lai gan arī šeit ir iestājies klusais periods, preces skundēm jāizvadā. Vilāns jau ir maziņa mašīnīte, man ir citronieša nemā. Un es jau tā, manai saimniecībai viņa ļoti mazi paņēma, lai man ir ekonomiski viņu braukāt. Un tad jūs padomājat, ja man pa mašīnu katru mēnesi līzings jāmaksā 120 lati, un ja man pieliek klāt vēl nodokli, cik tas kopā iznāk, es pa tiem gadiem to mašīnu praktiski iznāks nopērt kaut kādas 2-3 mašīnas tajos nodokļos. Un tas ir galīgi absurds. Laukos mazā uzņēmējdarbība ir nevis biznes, bet dzīvesveids. Stangu ģimenes kuplā saime, kurā visi ir mazie uzņēmēji, ir neizpratnē. Vai tiešām mums katram vajadzīgas divas automašīnas? Viena darba, otra privātā. Un tūdēs, kan atbildi, mēs to nevaram atļauties. Viņi bišķiņ laikam aizmirsuši atkal, ka ir tomēr te Latvijā cilvēki, 1-2 miljoni, kas vēl ir palikuši, kas vēl nav izbraukuši. Un varbūt, ka tai valdībai viņiem tomēr jārēķinās, kad, nu, ne jau mēs kā auni uz nokaušanu iesim. Lauksaimnieki var ar savu tehniku atkal pabraukāties, un tad var arī skolotāji piebiedroties. Es domāju, ar televīzijas darbinieku piebiedrosies, tā kā nu. Valsts budžeta caurumu lāpīšanai Stangu ģimene ir citi priekšlikumi. Pirmkārt, vismaz puses samazināt ministriju skaitu un ieviest pārdomātu progresīvo nodokli.